Un šodien ceļā uz zemestrīču izpostīto reģionu Turcijā devās pirmā krāva, kurā pirmās nepieciešamības lietas sagādātas ar labdarības organizācijas Ziedot LV starpniecību. Līdz šim Turcijas atbalstam ziedot jau vairāk nekā 100 tūkstoši eiro. Pirmajā kravā ir ģeneratori, guļamaisi un moduļu tipa konteineri. Tajos bez pajumtes palikušie cilvēki varēs atrast pagaidu mājas. Un turpināja Kīnce. 4 ģeneratori, 20 pārvietojamās tualetes, 100 guļammaisi un 5 moduļu tipa konteineri. Pirmajā kravā ir viss, lai bez pajumtes palikušajiem būtu, kur dzīvot. No vairāk nekā 100 tūkstošu eiro lielās ziedojuma summas, pusi 50 tūkstošus ziedoja viens uzņēmums. Tā vadītājs uzsver, ka šī ir milzīga nelaime. Mēs nešaubījāmies ne mirkli, ka vēlamies ziedot un palīdzēt visiem tiem, kas palikuši bez pajumtes. Visticamāk par šo naudu tiks pirkti konteineri un telts cilvēkiem, jo tos jānodrošina uzreiz. Paldies arī valdībai un Latvijas cilvēkiem. To, ka tieši izmitināšana pašlaik ir visakūtākā problēma, apliecina arī Turcijas vēstniece Latvijā. Pašlaik zemestrīces skartajā reģionā uz vietas vislielākā problēma ir cilvēku izmitināšana. Tie, kuri cietuši un zaudējuši mājas, ir jāizmitina. Visa veida teltis un konteineri ir nepieciešami. Tādēļ mēs esam šeit, lai nosūtītu nepieciešamos konteinerus, kuros varēs izmitināt cilvēkus. Tāpēc ģeneratori, sildītāji un biotoaletes. Pārtika vairs nav tik liela problēma. Piegādes ceļi ir nodibināti. Labdarības organizācijā Ziedot LV uzsver, ka par spīti grūtajiem laikiem pašu mājās cilvēku dāsnums ir apbrīnojams. Atbalsts ir neticams, jo neskatoties uz to, ka mums pašiem ir grūta situācija, mēs palīdzam gan Ukrainai, gan arī metamies palīdzēt Turcijai. Katru dienu saņēmām zvanus no Latvijas iedzīvotājiem, kur vēlējās atbalstīt gan ar guļammaisiem, gan ar drēbēm. Prasīja mums, kas ir nepieciešamas lietas. Veda uz tavu draugu nolikto Ventspils ielā savus ziedojumus. Atbalstīja ar naudas ziedojumiem portālā Ziedot LV. Tā ka sabiedrības atbalsts ir ārkārtīgi liels un tā spēja mums grūtā brīdī solidarizēties ar tiem, kuriem ir tas visvairāk nepieciešams, ir apbrīnojami. Es vēlos izteikt savu pateicību visiem, kuri piedalās atbalsta akcijā Turcijai. Paldies Latvijas valdībai, uzņēmējiem, iedzīvotājiem un Turcijas pilsoņiem, kuri dzīvo Latvijā. Paldies visiem, kuri mūs atbalstīja. Paldies Ziedot LV par organizēšanu. Tie, kas vēlas atbalstīt zemestrīcē cietušos, to var darīt dažādos veidos. Ziedot LV platformā iespējams ziedot naudu, par kur tiek pirktas lietas, kas visvairāk nepieciešamas bez pajumtes palikušajiem. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.